Piedalījos izlozē, varbūt vinnēs ceļojumu uz Havaju salām. Paldies, Olga! Moš piedalīšos! Oho, čau, Olga! Čau! Paldies par aicinājumu piedalīties izlozē! Valdi, met nos! Met nos ko? Neievadi datus, kas prasīt šajā ziņā. Es nekādu ziņu neesmu sūtījusi. Pārliecinies par sūtītāja autentiskumu. Esi vietpircējs. Droši un ērti lieto karti, internetbanku, bet ar saviem datiem nedalies. Saņemot aizdomīgu zvanu vai izziņu, vislabākā taktika ir izbeigt saziņu. Met nost! Nenokļūt telefonkrāpnieku negos aicina Mastercard un Finanšu nozares asociācija. Papildu informāciju meklē vietpircējs Facebook profilā.